ļoti interesanti, kaut kas jauns, ir savādāk, seja nesalst. Arī tad, kad ārā ir 4 grādi un ūdenī 9, tādā ziņā pozitīvi. Kaut kad izmēģināsim rācijas arī, pastīsimies, kāda ir tā pieredze, kad var nirt un sarunāties zem ūdens. Nu, pirmais ir tas, ka nesalst seja šajos te grādos. Tas tādā ziņā ir ļoti patīkami komfortabli. Tā ir kaut kas savādāk, tā? Nu, kā Dagu izpūst, tad kā vaskā ir paredzēts? Dagu un atbalstam uz šiem te silikona. Dagu un aizspiedņiem. Jā. Spiežam klāt masku un pušam degunā. Protams, viņus var katrs var pieregulēt pēc savu deguna augstuma. Arī šos te silikonus var saregulēt, sagriezt tā kā katram vajag. Nu, kas ir vienīgais? Jā, protams, saģērbšanās ir grūtāk nekā paras to māna. Protams, tas ir pats. Ir vairāk citas jāziņa, jāmāk, jāpadomā uz priekšu, kā kur ko likt tagad arī, piemēram, izejot krastā. Nu, kādā veidā viņi paņemt rokās, ja vēl ir ekipējums, par to viss ir jādomā. Jo maska nav vienkārši atvienojama. Konkrēt šis pieslēgums nav atvienojams, bet ir pieslēgumi, kur ir atvienojumi.